Nu tāpēc 135 ceļā pavadītiem kilometriem loģiski, ka gribas ēst, vai ne? Gribas gan, kalorijas vajadzētu atgūt. Es šeit zinu vienu čomiņu, arī Ansis, starp citu sauc, mēs varētu tad to pikniku pie viņa uztaisīt, vienīgi tad mums ir vajadzīgs veikals. Nevajag veikalu, Ansi. Pasūtīsim visu Nuko LV. Tiešām domā, internetu veikals mums atvedīs tur, kur mums vajag vienkārši. Pilnīgi noteikti. Tev taču draugam ir kaut kāda adrese. Nuko atvedīs visur, kur ir adrese. Varbūt tev pietiek ar GPS koordinātēm. Ansi, telefonu atverot, tu vari izvēlēties karti, kartē nospiest punktu un tur arī tev atvedīs. Man ļoti tā neticās tomēr līdz galam. Nu, braucam, es tev pierādīšu. Nu, sveiks, Ansi! Čau! Klausies, mums ir tāds funktieris, mēs esam nobraukuši vairāk nekā 100 km un šausmīgi gribas ēst. Tie nav kaut kas mājās. Zini, kā ir īstenībā, es tikko ielidoju, laikam nav vecīši kaut kas jādomā. Varbūt ir grills? Grills noteikti, jā, re, kur ir. Tad visu pārējo mēs tuņās pasūtīsim. Vai ejam uz veikalu, tad tagad pasūtīsim. Veikals ir tur, kur esam mēs. Rakstam nuko.lv un esam iekšā. Izvēlamies sadaļu piknikam, kur būs viss nepieciešamais. Bet vecīt, man nav ogļu. Tā nav problēma, šeit ir arī ogles. Pats galvenais šobrīd pēc tāda kārtīga brauciena ir gaļa. Baigi labā fīča ir marienbāde. Varbūt desiņas kādas? Jā! Aiziet! Norādam adresi. Kur ir grills? Valkam ārā grillu. Tas droši vien ir. Jā, lūdzu. Jā, jā, paldies. Jā, ejam sagaidīt. Jei, čau! Sveiki, sveiki! Čau. Labais, jā. Jā, paldies. Kā solīja? Aizdedzināšanas šķidrums mums ir? Protams, viss ir sagatavots. Sāksim ar gaļiņu. Protams. Te, kur šeit ir tāds jaunums, marienbādē, es jau kādu laiku gribēju nogaršot, būs īstais brīdis. Mhm, laba ideja. Un vēl vīriem man te nostāstīja, ka baigi labais esot pusspārniņu. Ar mēlenēm? Ar mēlenēm, ar ogām. Bet es tomēr līdz galam neticu, ka tu vari visur piegādāt Latvijā. Varam saderēt. Pilnīgi mierīgi varam saderēt, un es izdomāšu tādu vietu, ka Nuko nevarēs piegādāt. Ja mēs piegādājam, kas mums par to būs? Nu, es varētu noskūt matus, piemēram. Aiziet! Nu, ko, mīļie skatītāji, tiešām, ja Nuko varēs piegādāt savas desiņas arī tajā vietā X, es vienkārši noskūšu savus matus.